ikdienas čēka īstenībā jau labāk. Pie nu pat izveidotās izstādes jauniešiem vēl daudz kas pārunājums, jo tikai tagad tā pa īstam var ieraudzīt nedēļas laikā paveikto. Plenērs mākslas skola audzēkņiem Saldus Rozentāla pilsēta notika jau 4. Reizi. Tas pulcē jaunos talants no Lietuvas, Igaunijas un Latvijas. Šī gada plenērs bija veltīts izcilā latviešu gleznotāja Jaņa Rozentāla dzīves biedrei, somu dziedātājai Elijai. Jānis Rozentāls koncertā, kurā uzstājās Elija Rozentāle. Tātad, kad viņi iepazinās, viņam ļoti iepatikās viņas dziedājums, un viņš uzdāvināja viņai tumšas sarkanas rozes, gandrīz kā melnas rozes, jo viņa dziedāja Sibelius melnās rozes. Mākslas skola audzēkņiem jau 2. Gadu ir iespēja gleznot Rozentāla dzimtajās mājās Saldus novada Bebros. Šoreiz par modeļiem bija pārģērbušies drūs teātra aktieri, tā ļaujiet iejusties 19. Gadsimta beigu noskaņās. Es esmu tāda ļoti liela patriota, un ka es ieraudzīju, ka te pie ezera sēž sieviete tautstarpā. Es uzreiz zināju, ka es glaznošu viņu. Tur karājās veļa un tā iztījās tā modela tik organiski tur iekļāvās, ka pilnīgi tā kā no dabas skats nemaz nevar pateikt, ka man tā speciāla pozē. Par Rozentālu pašu uzzinu daudz, ka lai arī piedalos 3. Gadu, vienalga kaut ko jaunu vienmēr uzzinu. Bijām uz muzeja Rozentālu. Sasaucoties ar plenēru tēmu Rožu ieleja pie Rozentāla dzimtajām mājām, tā arī Rožu dobe ar 13 stādiem. Ikgādu plenēru organizē un tam piesaista līdzekļus Saldus mākslas skola. Mēs rakstām, kur vien varam, un tieši šogad mēs ieguvām līdzekļus un atbalstu no projektu fonda CEMEX, iespēju fonds Brodzēniem un Saldus novadam un Saldus novada fondu. Iecerēts, ka plenēra laikā tapušo darbu izstāda ceļos uz tām vietām, no kurām bija paši plenēra dalībnieki. Ieva Benefeldēvi, Temerbergas Grundas televīzija.